tas, kas mums orķestrim tiešām bija ļoti vajadzīgs, tā bija šī starptautiskā atpazīstamība. Bija arī ārvalstīs plaši viņš izsludināts, un mums pieteicās komponists šim konkursam no ļoti daudzām pasaules valstīm. Nevelti jau finālā ir pārstāvēts viens komponists no Somijas, viens no Lielbritānijas, viens no Vācijas, viens no Itālijas un viena komponista no Latvijas. Tātad milzīga geogrāfija. Startautiskā komponista konkursa Windstream žūrijas koncerts pirms lieldienām būs diriģenta un komponista parāde. Tieši viņi divus gadus vērtēja skaņdarbus, kuri īpaši rakstīti putai orķestrī. Konkursa moto – izjūti Bahu, turpini Bahu un debatē ar Bahu. Kā liels saldējs ēdienas šajā koncertā nospēlē šo koncertu Birds trijās daļās, kas ir sacerēts. Saksofonam, altsaksofonam ar orķestri. Tā saukto simfoniku bendi sastāv. Japāņu komponists Toshio Mašīma būs Rīgā, un saksofonistam Oskaram Petrauskim skaņdarbā putni uzticēta solista loma. Man liekas, Mašīmas kungs ir vienkārši izcili instrumentējis šo koncertu saksofonam ar orķestri, jo parasti rakstot putēju orķestrīm, jeb simfoniku bendi orķestrīm, un ja solists arī ir pūšamais instruments, tas ir milzīgs apgrūtinājums un sarežģīts uzdevums komponistam instrumentēt šo sadarbību. Bet šajā gadījumā šis koncerts ir tiešām izcili izveidots. Un mūzika vienkārši, es varu teikt, ka tā ir ļoti skaista mūzika. Pāris dienas vēlāk noslēgsies starptautiskais komponistu konkurss Windstream. Un mūziķi prognozē, ka būs arī kaislības par to, kurš skaņdarbs uzvarēs. Tagad mēs gaidām konkursa finālu. Uz konkursa finālu, kas notiks 19. aprīlī, Rīgā ieradīsies tie komponisti, kuru skaņdarbi ir izvirzīti finālam. Un ieradīsies arī starptautiskā žūrija, kura klātienē klausīsies šo koncertu, fināla koncertu, un vērtēs. 19. aprīlī, tūlīt pēc fināla koncerta, būs žūrijas sēde. Un es nezinu kad, bet kaut kad tiks paziņot arī rezultāti, jo 20. aprīlī notiks jau laureāta apbalvošana. Putē orķestrim Rīga konkursa skaņdarbi ir kā pasaules pirmatskaņojums. Vēlāk skaņdarbi aizceļos pasaulē. Ilze Stranga, Ēriks Kraņevs, Latvijas televīzija.